šī gada beigās valdības parāds jau būs 19,2 miljardi. Tas ir ceļš ne uz kurieni. Skabarga valdošajai koalīcijai, kad vadzis ir pilns, viņš lūst. Es atcerējos savu uzstāšanos otrajā kongresā, man liekas, tas bija jūnijā. Vēlreiz pārlasīju un sapratu, ka tas, ko es teicu, faktiski viss ir aktuāls palicis. Tāpat kā tajā laikā Ainārs teica to pašu. Es toreiz teicu, ka mūsu politika un piedāvājums vēlēšanās būs balstīts uz trim vaļiem. Ģimenes vērtības, ekonomika un latviešu sabiedrības apvienošana, kas ir aktuāla arī šodien. Ekonomika tur šī valdība un arī ar šo prezidentu ir, jāsaka, bezcerīgi, to visi redz, visi saprot. Un viss tas, ko Ainārs teica par nācijas apvienošanu, tas ir reāli. Tas ir reāli, jo ikdienā jūs jau redziet, ikdienā nav tādas problēmas, kādas mums bieži vien piedāvā Nacionāla apvienība, ja? Testēt cilvēks uz lojalitāti, kas ir absurdi pēc būtības. Kas attiecās uz darbu, mūsu darbu Saeimā, nu kaut vai budžeta pieņemšana, 23 stundas 57 minūtes. Neviens opozīcijas priekšlikums netika atbalstīts, neviens. Ja tajā runā, kad es uzstājos jūnijā, pirms 8 mēnešiem, es teicu, ka valdība ir aizņēmusies 15,7 miljardus. Šī gada beigās valdības parāds jau būs 19,2 miljardi. Un tas ir ceļš ne uz kurieni. Protams, ka tie, kas nav saistīti ar ekonomiku, ne īpaši to saprot, bet kaut kas būs jāmaina un mainīsies ātrāk, nekā mēs domājam. Ja es runāju par izmeklēšanas komisiju, tad, protams, jārunā pavisam atklāti. Mums izdevās panākt labvēlīgu balsojumu. Mūs atbalstīja opozīcijas partija progresīvie, un mūs atbalstīja arī apvienotais saraksts ar savu balsi. Un, protams, ka šī izmeklēšanas komisija ir kā tāda skabarga valdošajai koalīcijai, jo mēs runājam un runāsim par to, par ko viņi grib klusēt, kas arī komisijas sēdēs notiek, gan Nacionālās apvienības, gan vienotības deputāti, mēģina torpedēt, cik vien var, gan to, ko mēs gribam uzaicināt, gan to, ko mēs gribam, tos, kurus mēs gribam nopratināt, bet mēs savu darbu darīsim. Es uzstāšos gan publiski kā deputāts, nevis kā komisijas vārdā. Vēl es gribu parunāt par Latgali. Latgalē mums ir izveidotas 4 nodaļas. Mums ir ļoti centīgs un talentīgs koordinātors Ilja Kļimānovs, kuram es gribu pateikt paldies. Ilja vada mums Rēzeknes pilsētas un novada apvienoto nodaļu. Mums ir Aleksejs Ivanovs, kurš vada Ludzas nodaļu. Mums ir Delverkungs, kurš vada Daugavpils nodaļu, un mums ir Juris Butēvis, kurš vada Krāslavs nodaļu. Un mums ir plāns izveidot pilnīgi visos 7 novados un 2 pilsētās pastāvīgas mūsu partijas nodaļas, un to jau mēs izdarīsim vēlākais līdz Jāņiem. Tas nav pretrunā ar to, ko teica Ainārs. Mums vajag zvaigznes, bet mums vajag arī pamatu, tās nodaļas, kuras ir pamats startam pašvaldību vēlēšanās. Un ja, piemēram, mums Ilja Kļimānovs jau ir bijis Rēzeknes vicemērs kādreiz, ja viņš varētu būt mūsu mēramat kandidāts, tas nenozīmē, ka mēs nevaram startēt ar kādu spēcīgu kandidātu kopā, piemēram, Rēzeknes pilsētas vēlēšanās. Tā kā es aicinu visus pārējos vēlēšana apgabalus atrast koordinātoru, līderi, tā kā mums ir Ilja, un tad jau tās nodaļas jums sāks veidoties. Bet koordinātors manā uztverē ir
vajadzīgs. Nu, pēdējais ir par ir tas vecais labais latviešu teiciens, kad vadzis ir pilns, viņš lūst. Un man liekas, kad Levita prezidentūras vadzis ir pilns, un viņš 31. Maijā lūzīs, un otrs vadzis ir Kariņa valdības vadzis, kurš lūzīs mazliet vēlāk. Tā kā cīnamies. Paldies!